Uzņēmums Sija Preļu saimnieks darbojas kopš 2007. Gada, nodrošinot Preļu un Vārkavas novados praktiski visu komunālā saimniecības pakalpojumu klāstu. Uzņēmumā šobrīd strādā vairāk nekā 150 darbinieki, viena no tā darbības jomām ir atkrituma apsaimniekošana. Šobrīd Preļu pilsētā izvietoti 22 atkritumu šķirošanas laukumi, vēl divi laukumi atrodas Preļu novada teritorijā – Līčos un Aizkalnē. Pagājušajā gadā sašķiroti tika veseli 8% no kopējā atkritumu daudzuma. Savukārt zemnieku saimniecībās Sija Preļu saimnieks veic lauksaimniecības plēvju izvešanu. Mēs organizējam, tur mums ir grafiks, mēs sazvanāmies, tad mēs sūtam tehniku un vācam. Ja tās ir lauksaimnieki ļoti apmierināti, viņam kur ir, ka viņi nodot to plēvi var. Tā ir plēve, tāpēc viņa jāsavāc un tāpēc arī mēs viņu darām, jo mūsu pamats ir gan tīra vide, gan ir beigās, mēs gribam kādu santīmu nopelnīt. Jūs zināt, kā visiem ir ar naudu, ja viņam paprasīs tur 1 eiro samaksāt tur par atbraukšanu, tad viņš mēģinās citu variantu, kas droši vien nebūs draudzīgs dabai. Uzņēmums īsteno arī vairākas citas iniciatīvas rūpējoties par sakoptu apkārtējo vidi. Mums ir tāds pasākums. Mēs rudenī un pavasarī pilsētas ielās, tas ir individuālajiem sektoram, vācam atkritumus, kuriem ir noslēgti ar mums līgumi. Mēs sūtam traktoru tehniku, vācam visus zarus, kas cilvēkiem ir sakrājies, lai viņam nebūtu jāizmet kaut kur ceļmalās, ja mežos, ja tāpēc mums arī pilsētas apkārtne diezgan tīra. Pēdējās talkas laikā savākti vairāk nekā 25 kubikmetri atkritumu. Šobrīd šķirotas kopumā tiek jau 13 atkritumu kategorijas, sākot ar kartonu, stiklu un PET pudelēm, līdz pat dienas gaismas lampām. Pārstrādē derīgos sadzīves atkritumus iespējams atvest un nodot atkritumu šķirošanas laukumā Preļos Rīgas ielā 4, kur tos pieņem bez maksas. Tomēr uzņēmuma pārstāvi atzīst, ka ar pārstrādi vienu atkritumu problēmu Latvijā risināt neizdosies. Nepieciešams mainīt valsts politiku šajā jautājumā, veicinot vidē draudzīgu iesaiņojumā materiālu izmantošanu. Atceramies 20 gadus atpakaļ, ja pudele maksāja 12 kāpējkas, tad viņa nemētājās. Šobrīd viņa neko nemaksā, tāpēc arī viņa mētājas. Mums vajag to plasmasas kaudzi samazināt, nevis visu censties pa katru cenu savākt, jo kaudze tā aug. Kaudzi vajag samazināt. Un tas nav Preļu jautājums, tas ir valstiski. Šķirojot krītas kopējo poligonu apglabājamo atkritumu daudzums tādējādi samazinot tā platību un negatīvo ietekmi uz apkārtējo vidi. Tāpat šķirošana ļauj ietaupīt dabas resursus. No izlietotajām precēm atkārtoti ražojot izejvielas un produktus.